Re, viss ēters ir te! Jā, un šodien šajā nedēļā ir pirmā diena, kad ir iespējams nobalsot pirms Saeimas vēlēšanu dienas. Un kopumā šādas dienas šajā nedēļā būs trīs, tāpēc vēlētāji jau var šajā dienā būt gatavi. Jā, un pie Centrālās vēlēšana komisijas šobrīd atrodas arī mūsu kolēģa Madara Līcīte, lai vēstītu plašāk. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītājs. 66 iecirkņos visā Latvijā šodien no 17. Līdz 20. Vēlētāji var doties un izdarīt savu izvēli Saeimas vēlēšanās. Un uz sarunu esmu aicinājusi Rīgas vēlēšana komisijas priekšsēdētāju Māris Viedri. Labrīt. Labrīt. Vai šīs komisijas visas jau ir gatavas darbam? Nu, tad mēs runājam par Rīgas komisijām pašlaik, un tas ir 20 iecirkņos, tad no šodienas no 17:00 varēs nodot balsi glabāšanā. Jā, protams, viņas ir gatavas un gatavas uzņemt vēlētājus. Vai vēlētāji var arī pieteikties šajās dienās, lai uzaicinātu pie sevis mājās, kuriem nav iespēja nokļūt iecirknī? Jā, to var izdarīt gan šodien, gan arī rīt parīt, kad nevar nodot balsi glabāšanā, gan arī ceturtdien un piektdien. Jāskatās tikai uz darba laikiem, un savukārt šos pieteikumus var atnest gan pie mums šeit uz Smilšu ielu, gan arī uz jebkuru vēlēšanu iecirkni. Nodot balsi glabāšanā, pastāstiet vairāk, ko tas nozīmē īsti? Balsi nodot glabāšanā, tas nozīmē, ka jūsu vēlēšanu aploksni tiks ielikt reģistrācijas aploksnē, un nevajag no tā baidīties, jūs tiksiet reģistrēts arī balsotāju sarakstā, jums tiek dota iespēja nodot balsi glabāšanā līdz sestdienai. Ja nu tomēr sestdiena būsiet pārdomājuši atbilstoši satversmei, sestdiena ir iespēja nobalsot. Vai ir daudz atgadījumu, kad cilvēki pārdomā, un kāda darbot ir iemesli, kas viņiem liek nākt un mainīt balsojumu? Nu, teikšu godīgi, mums priekš vēlēšanu organizēšanas par laimi šādu gadījumu nav daudz, un šo opciju pārsvarā cilvēki tiešām izmanto praktiski apsvērumu dēļ, lai, ja piemēram, sestdiena ir kaut kur jābrauc, un tieši gribas par šo Rīgas reģionu vai par savu reģionu nobalsot, tad šo balsu atstāja glabāšanā jau iepriekš. Tas ir galvenais iemesls, tāpēc par laimi šie, kas maina šo balsi, nav pārāk daudz, bet grib pārbaudīt jūsu modrību. Jā, protams, tāda vienmēr ir, un protams, ka mēs esam lietas kursā. Pēc pašvaldību vēlēšanām bija vairākas tiesvedības, nebija apzīmogotas aploksnes atsevišķi, cilvēks socies, ka pie viņiem neieradās mājās. Vai esat šoreiz labāk nodrošinājušies? Jā, mēs esam uzlabojuši gan vienu, gan otru. Tad vienu lietu mēs esam ļoti cītīgi uzstājuši un noteikti pārbaudīsim atkārtot paši, vai tiešām visi iecirkņi ir apzīmogojuši savus aploksnes. Tā ir viena lieta. Otra lieta par mājas balsojumiem. Jā, mums ir atsevišķi uzlabojumi, kā piemēram katrs vēlētājs, kas būs nosūtījis šo pieteikumu atbilstoši likumā norādītajai kārtībai, saņems arī no mums īziņu ar konkrētu, ka mēs esam tiešām saņēmuši un ka līdz 17:00 1. Oktobrī, jeb sestdien, jūs tiksiet apkalpoti. Un ja nu gadījumā tomēr komisija ir pārāk daudz darba un viņi nepaspēja līdz 17:00, tādā gadījumā mēs aicināsim arī īziņā jūs informēt komisiju, un mēs noteikti paspēsim vēl līdz 18:00 jūs apkalpot. Tā kā esam uzlabojuši. Kā jūs prognozējat, kāda varētu būt vēlētāju aktivitāte? Jā, nu vēlētāju aktivitāte, protams, prognozēt ir diezgan grūti, bet nu, mēs, protams, ceram, ka tā būs kaut nedaudz labāk kā iepriekš, taču ir dažādi indikātori, kas saka, ka būs aptuveni tāda pati kā iepriekšējās vēlēšanās vai nedaudz zemāk. Vēlreiz noteikti mudināsim arī šodien cilvēks iet un izmantot šo iespēju, un vēlreiz atgādiniet tad lūdzu, no cikiem līdz cikiem varēs nobalsot, un varbūt kādiem dokumentiem jābūt līdzi. Jā, tad līdzi ir jābūt vai nu ID kartei vai pasei, un to var izdarīt tiešām šodien no 17:00 līdz 8:00 vakarā. Jāņem vērā vēlreiz uzsveru, ka tikai 20 Rīgas vēlēšanu iecirkņos. Vai 66? Nē, Latvijā. Latvijā, jā. Bet Rīgā tikai 20, un Rīgā ir 158 iecirkņi, tad 8 reizes mazāk. Tāpēc esiet lūdzu saprotoši, ja gadījumā jums ir jāpastāv nedaudz rindā, vai nu tad atnākiet kādu citu dienu, kad to var izdarīt. Vēlētāji visticamāk arī var Centrālās vēlēšana komisijas mājaslapā atrast informāciju, kur iecirkņi šodien strādās. Protams, gan Centrālās vēlēšana komisijas mājaslapā to var atrast, gan pie jebkura iecirkņa, kur ir tuvākais glabāšanas iecirknis, mēs esam izlīmējuši plakātus. Gan arī pašā iecirknī, kas ir uz vietas, varat noskaidrot, kur ir tuvākie, varbūt jums radiem draugiem, jebkuram citam, kurš vēlās nobalsot. Man jūs jālūdz atgādināt vēl arī par to, ka varēs nobalsot vēl divas dienas šundēļ. Kurās dienās? Jā, tas būs ceturtdien no rīta puses, no 9:00 līdz 12:00, un piektdien, nedaudz ilgāks laiks, no 10:00 rītā līdz 4:00 vakarā. Un visbeidzot, kas jums bija lielākais izaicinājums, gatavojoties šīm Saeimas vēlēšanām? Es teiktu, komandas saliedētība organizēšanā, jo man ir diezgan jauna komanda, un nu, šīs man pašam vadīt ir pašas pirmās vēlēšanas, tāpēc daudz izaicinājums.